Re! Viss ēters ir te! Gatavojoties Ukrainas neatkarības dienai, kas būs nākamnedēļ 24. augustā, Kīvas centrā novietota kaujās iznīcinātā Krievijas armijas tehnika. Tas ir kā atgādinājums Krievijas īstenotajai agresijai jau pusgada garumā un Ukraiņu spējai aizstāvēt savu zemi. Vairāk par to, kā pat labāk izskatās Kīvas ielās, ziņo mūsu otra filmēšanas grupa Ukrainā – Aigars Kovaļevskis un Ina Strazdiņa. Šeit Kīvā galvenā iela, kas ved cauri Maidena laukumam, ir slēgta satiksmē, jo garumgarā rindā tā ir aizpildīta ar Ukraiņu iznīcināto Krievu kaujas tehniku, kas ir sadedzināti tanki, bruņu transportieri un cita tehnika, kas tātad ir iznīcināta Ukraiņu pretestībā pret Krievijas armiju. Un Ukraiņas armijas statistika vien liecina, ka šajos sešos mēnešos kopš Krievijas agresijas Ukrainā ir iznīcināti aptuveni 2000 krievu tanku. Tie tikai tanki, neskaitot pārējo bruņu tehniku. Un ļoti simboliski, ka šī tehnika ir izveidota šeit Kīvā, Maidenā, pašā Kīvas sirdī, jo, kā mēs atceramies, tieši galvaspilsēta bija viens no Krievijas karstākajiem mērķiem, bet tai neizdevās to ieņemt. Un šajā siltajā vakarā šeit Kīvā daudzi cilvēki izmanto šo iespēju, lai apskatītu paši savām acīm redzēt šos kādreiz stipros, bet nu jau klusējošos dzelzs monstrus, kas ir iznīcinājuši dzīvības, bet tagad nespējīgi, nekustīgi stāv šeit Kīvas centrā. Es izjūtu lepnumu par mūsu karavīriem. Godīgi sakot, izjūtu prieku, jo tomēr varēja izrādīt pretestību. Visā pasaulē uzskatīja, ka Krievijas armija ir spēcīga un neuzvaram viņu propagandas dēļ, bet neviens negaidīja, ka mēs, Ukraiņi, varēsim tā izdarīt. Lepojamies ar mūsu bruņotajiem spēkiem, ar viņu sasniegumiem, ka viņi spēj sagraut tādu tehniku. Viņi ir aizstāvi, dar to, ko vajag darīt, un ar lielu darbu. Malači. Es esmu priecīgs, ka mēs varam iznīcināt šādu tehniku un pietuvināt uzvaru. Tikai prieks. Šī iznīcinātā Krievijas bruņu tehnika šeit Kīvā būs apskatāma līdz 25. augustam un īpaši 24. augustā, kad šeit būs Ukrainas neatkarības diena. Tā šoreiz būs klusāk un citādāk nekā citās reizēs, jo ir karš un ir stingri drošības nosacījumi. Tā nebūs brīvdiena, bet Ukrainas augstākās amatpersonas noteikti teiks uzrunas nacionālajā televīzijā, bet katrā ziņā cilvēki būs aicināti nākt un skatīties šos sadedzinātos tankus un bruņu tehnika, jo kā paši Ukraiņi saka, viņu militārā tehnika nevarēs piedalīties parādēs kā citās reizēs, jo tā visa ir frontes līnijās. Bet šī neatkarības diena pašiem Ukraiņiem būs vēl īpašāka nekā citās reizēs, jo tā notiks spriedzes apstākļos un tāpēc būs divtik nozīmīga Ukraiņas cilvēkiem. Ina Strazdiņa, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Kievas.